Raidījums top Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Čau, skatītāji! Kā jau zināt, mēs pagājušajā nedēļā netikāmies, jo visus bija pārņēmis lielais hokeja drudzis un visi bija piesaistīti pie televizoriem. Dabūjām tādā rezultātā brīvdienu, vai ne? Bet mūsu redakcijā valdīja kivī drudzis, jo visiem redaktoriem taču tik un tā bija jāturpina strādāt. Un šajā nedēļā tad redzēsim šīs nedēļas darba augļus. Pamestie īpašumi. Un dažreiz, kad mēs runājam ar īpašniekiem, un īpašnieki stāstā to, ka nav tā brīva piekļaušana, mēs radām uz grafiti augšējais stāvus, un tas ir atbilde. Meklēju mīļāko. Sveiks! Sveiki! Santa, prieks iepazīties! Geto faktors! Manuprāt, uzvarētājs ir tas, kurš pārspēj sevi un iziet ārā no saviem rāmjiem. Un Rūtas Dimantas iedvesmas stāsts. Varbūt es cilvēkiem es to neasociējos, bet es biju ļoti, ļoti kautrīga. Es nevarēju pārspļaut vispār par lūpu. Es stundās zināju pareizu atbildi un necēlu roku. Mūsu Latvija ir varena skaista valsts, bet tomēr ļoti daudzās pilsētās, tā ir pats skaitā arī Rīgā, ir ļoti daudz pamestas ēkas un dažādi grausni. Šāda tipa ēkas piesaist daudz jauniešu. Tas viņam tā kā izaicinājums iekļūt tajās un pastīties, kas tur ir tik īpašs. Bet jāatceras, ka tas ir ļoti, ļoti bīstams. Lai arī šīs ēkas tiek apsargātas, drošība it kā tiek nodrošināta, bet mūsu kivī komanda parādīs, cik viegli ir iekļūt šajās ēkās. Pamestā ēka Mežciemā saista nemaz un savs izjūtu cienītāji, taču par tās bīstamību aizdomājas vien retais. Tā jau prasījus vairākas dzīvības. Kas izdisušas, nokrītot no 90. Ēkas jumta. Vai ainava ir tā vērta? Es nezinu, kā tagad, es tā ceru, ka nav iespējams ienāk īpašumā, ja, bet pirms tam tā ir brīva piekļaušana. Cits stāsts, ka īpašnieki viņi visu laiku konservē, bet bērni vienalga jaunieši atrada kaut kādu iespēju tiktu šeit. Ja. Labdien! Ir kaut kādas problēmas? Gribētu tu, ka uzkāptu uz augšu? Nē! Tā kā šeit mēs zinām, tu daudz kāpu augšā, un kāpēc tagad mums tā kā liek to pietrīt? Jā, ir tāda problēma. Ko es gribu zināt? Kāpēc šeit? Kāpēc jūs esat policija? Nē, dežuranti. Jūs esat visu diennakti? Jā. Un tā kā mēģina uzkāpt augšā? Nu, jā. Pagaidām nebija šeit neviena. A mēģinājuši kaut kā tik cauri? Nu, noteikti. Šeit ir caurumus ļoti daudz. Šeit ir ļoti liela loma mums visiem, arī televīzija, radio, sociālajiem tīkliem, kur vajadzētu stājāt. Jā, tas ir interaktīvs tāds pasākums, pastaiga par tūkšo ēku, jā, bet viņš var maksāt tev ar dzīvību, un tad to vajadzētu saprast. Kā mūs atklāja valsts policijas pārstāve, saistībā ar šo ēku gadā tiek saņemta informācija par aptuveni 3 gadījumiem ar letālām sekām un 5 gadījumiem, kad persona ir gūsi smagus miesas bojājumus. Lielākoties tie saistīti ar neuzmanību, patvaļīgi iekļūstot ēkā un nokrītot no liela augstuma. Dažkārt šādi gadījumi ir saistāmi arī ar pašnāvībām. Nu, bija bieži. Tu puikas dēļ uzlika tos visus žogus? Tas ir iemesls, kāpēc šeit Jā. Viņus nevar noķert. Policija nezina šeit visu caurumus, kur viņi var izliet. Nu kā, nu redziet kāds liels objekts. Jā. Bet šeit nenotiek filmēšana? Nē. A kāpēc zīmes izvietotas? Ko? Bet te zīmes izvietotas. Nu ko, no tādas es domāju, ka ne. Šeit. Bija agrāk. Bija agrāk, da. Bija tur. Nu, zagļi visu. Nu, zagļi visu. Tas bildēšana. Ko es varu pateikt? Tas ir bardaks, ot, ko es varu pateikt. Tā nevar turēt tādu objektu, vispār nevar turēt. Un dažreiz, kad mēs runājam ar īpašniekiem, un īpašnieki stāstā to, ka nav tā brīva piekļaušana, mēs radām uz grafiti augšējais stāvus, un tas ir atbildē. Šajā gadījumā ir viena juridiska persona, ir īpašnieks Mežciemā.
Viņa jau stāv 25 gadi. Mēs neko nevaram palīdzēt, tikai vot tā. Parunāt, pastāstīt, tikai vot tā. Bet uz sirdi ļoti grūti būs, jau ja kaut kas notiks. Tas es tā domāju, ka vispār jūs man šeit redzat pirmo un pēdējo reizi. Šeit būs mana maiņa, kaut kas notiks. A es nevaru neko izdarīt. Jā, tā sajūta. Nu kā, nu kā es tālāk dzīvošu? Lai pārbaudītu, cik viegli iekļūt šādā objektā, kas tiek visu dienu apsargāts, tiek izlauts ar žoga un dzeloņdrāžu palīdzību, mēs nolēmām veikt visai pārgalvīgu sociālu eksperimentu. Ēka šķiet labi nodrošināta pret interesentiem, bet vai tas tiešām strādā? Dodamies iekšā! Veiksmīgi mēs esam izkuļuši ārā no šīs ēkas. Un uzmanība objektā tiek veikta video novēršana. Diez vai? Diez vai. Diez vai, diez vai. Droši vien es varu secināt, ka visi pasākumi nav veikti pilnība, ja tie jaunieši atrada ceļu uz pašu jumtu. Pēc sižeta noskatīšanās vēlos atgādināt, ka nekādā gadījumā neatkārtojiet to, ko veic mūsu KV redaktori, jo lienot pussagurušās ēkās vai arī nepabeigtos būvprojektos, jūs vienkārši apdraudiet paši savu dzīvību. Pilnīgi tev piekrīt, Simona, jo mēs nezinām šīs ēkas konstrukciju un kas var pēkšņi ar noiet greizi. Bet raidījuma turpinājumā parunāsim par kaut ko pikantāku. Un tās būs attiecības. Raidījumam Kivi ir raksturīgi dažādi sociālajie eksperimenti. Arī šajā nedēļā jums tādu piedāvāsim. Skatāmies tālāk, būs pārsteigumi. Ne tikai otra puse vai Flirts LV. Arī SS sludinājumu portālā pie sadaļas Atpūta hobī atrodami iepazīšanās sludinājumi. Bildes pievienotas reti kuram un apraksti par sevi īsi, taču prasības otrai pusītei gana augstas. Vīrieši labākajos gados meklē mīļākās, skaidri un gaiši uzrakstot, ka ir precēti. Eksperimenta nolūkos izveidojām viltu sēpastu uz Santas kaktiņas vārda, no kura atsaucāmies uz vairākiem no šiem es meklēju mīļāko sludinājumiem. Apmainījāmies bildēm, telefonu numuriem
un Šeku Reku jau tikšanās. Sveiks! Sveiki! Santa! Santa! Prieks iepazīties! Roku jāstiet! Nu, jā! Es jau nezinu, kā tas notiek. Mēs jau nevaram tā iet, turklāt mēs tev staigājam, es jau nezinu, pazīstam vēl, ko saka, pēc tam jau būs jāstāst, ko es tur darīju. Nu, labi, nu, tu tādi jauni, ka tur visu ko varētu izdomāt. Mēs jau neticāt, ka tur tāda pusmūža onkulīte, jā, kaut kas nopietas vai vēl. Nu, tā, kaut kas arī notikt, arī pietiek vai vēl ko, nu, es domāju, es tā patpalīt ko. Nē, nu, man ir tā, ka es apmēram zinu, kā runāt. Nā, zini īstos vārdus, jā? Es apmēram zinu, ko, kā, un es domāju, nu, es nezinu, vai, teiksim, regulāri, tur, teiksim, tā, zinu, ka tu visu laiku kaut kur met pa kreisi, zinu, vai tad mēs ilgi dzīvot kopā, bet, nu, ja tā ar prātu, nu, un, ja uzraujās, es domāju, es mācātu visu nokāktot, nu, saprotu, man sanāk tā, ka, nu, es te tāds neliecis sēžu, un tu tādi, zini, nu, normāls cilvēks. Igors, protams, nav vienīgais, kurš ar sludinājumu palīdzību ir mēģinājis atrast sievieti īslaicīgam romānam. Sazvanījāmies ar Vili, kurš atzina, ka sieva nav šķērslis, lai vīrietis mērotu ceļu no Liepājas līdz Rīgai pie savas potenciālās mīļākās. Jā, lūdzu. Labvakar, vai Vilis? Nu, tas nebūs, laikam, īstais vārds, kā var noprast, bet jā. Ā, nu, kāds ar tevi sauc? Kad tu tagad tu plāno uz Rīgu, kad mēs varētu tikties? Nu, pagaidz kalendārā paspiešos. Es grūti pateikt, bet nu, jākonsultējas ar tevi. Tā, man ir, nu kā jau es teicu, stabilitas ir 20, bet es rakstīju baigi tālu, vai ne? Jā. Bet tas ir stabilais variants, tur man paši nevajag un tur jautājumu nav. Nē, bet nē, sāku tev, jā, vai tā lieta līdz galam. Nē, nu varbūt tu gribi to visu pārtraukt, tad nevajag. Nē, visi kārtībā, vienkārši, nu, drosmi saņēmos tajā pirmajā brīdī, saprat domu, ja? Jā. Es nekādā gadījumā, jā, tas uzreiz jāpasaka, lai būtu atklāti visi un skaidrs, ka man vispār turpat varianti no šķišanās. Nu, jā. Es to tiem varu, nu, jebkurā gadījumā, ja mēs tur iepatīkamies, vai kas notiek, vai kā, bet tev jebkurā gadījumā ir rokas visām fusēm brīvas, teiksim tā, es... Jā, es tieši meklēju brīvas attiecības šobrīd bez nekādām saistībām. Vīrietis ap 45 gadiem, sportisks, bez kaitīgiem ieradumiem, ar māju un sievu Jūrmalā meklē sievieti brīvām attiecībām. Izveidojuši līdzīgu sludinājumu izvērtējām, cik izliktā ēsma vilinoša. Dienas laikā atsaucās trīs dāmas, no kurām ar vienu izdevās sarunāt tikšanos. Kamēr vēsma pie laimas pulksteņa gaidīja precēto vīru Andreju, mēs izmantojām izdevību, lai uzzinātu viņas attieksmi pret krāpšanos laulībā. Sieviete domāja, ka tā ir pavisam nejauša ielu intervija. Jums ir vīrs? Jā. Cik ilgi jau? Ā, draugs. Jā. Cik sen iepazināties? Nu, tagad tikai 2 gadus būs. Jūs atbalstat, ka ar vienu cilvēku esat visu laiku kopā vai arī krāpšana ir pieļaujama? Nē, nepieļauju vienu cilvēku. Nu, ar vienu cilvēku vajag. Nu. Un ko jūs darītu, ja uzzinātu, ka jūsu vīrs jūs krāpj? Nu, ne vīrs, bet draugs. Nu, es domāju, ka neko. Nu, kak? Pagavarīli ir astālis. Každa svoju storunu pašu. Kak bet tā? Un savukārt, ja viņš uzzinātu, ka jūs ar kādu citu sat... Es nevaru tā. Jūs tā nevaru? Nē, es nevaru. Reizēm sievietes arī parakstās uz tādu veidu attiecībām. Ne jau visām vajag litinīgo vīrietu un bērnu tā, vai ne? Bet ja ir vēl klāt, es esmu precēts, tātad neiedomājies, ka tu varēsi cerēt kaut ko vairāk. Ko jūs teiktu, ka ir cilvēki, kas ir precēti, un viņi ievieto šos sludinājumus un raksta, ka meklē mīļāko? Nu, nezināju, es atrūņājos atvēcīt. Это не в моих компетенциях отвечать, потому что у каждого своя жизнь, у каждого свои проблемы, и каждый их решает по-своему. Как бы это невозможно осудить человека. Единственное, можно дать совет какой-нибудь. Tad jūs nespētu tā? Es nevaru. Katram solim ir savas sekas. Vai cilvēki to apzinās? Ja viņi to apzinās, tad neapzināt viņi paši iet uz kaut kādu dīvainu, bet tomēr risinājumu.
jo mēs nevaram no savām alkām atteikties. Viņas ir ļoti nemierīgas un mūs dzen reizēm tur, kur nav pareizi būt. Mūsu nelielais eksperiments ar laulības pārkāpējiem pierādīja tikai to, ka ne visiem no mums ir draudzīgas attiecības ar morāles normām. Taču vai varam kādu nosodīt līdz galam nezinot viņa stāstu? Diez vai. Tāpēc tas, ko daram vai nedaram, lai paliek uz katra paša sirdsapziņas. Kā jau mēs redzējām sižetā, mēs nedrīkstam nevienu nosodīt, jo katrs dzīvo savu dzīvi, kā viņš pats vēlas. Dzīve mums ir dota tikai viena, un katrs mēs taču nolemsim, kā mēs to izmantosim. Un, protams, daudz cilvēku saista savu dzīvi ar mūziku, un viņi mēģina kaut kādā veidā pilnveidoties un attīstīties. Mūsu Latvija ir pilna ar jauniešiem, kuri ir ļoti talentīgi mūzikā, tādēļ tiek rīkoti dažādi konkursi, lai viņiem būtu iespējas izpausties. Viens no tiem ir Geto Faktors. Sveiki, skatītāji! Vai esat kādreiz vēlējuši uzstāties uz lielās skatuves, var arī izdot savu mūzikas videoklipu? Mēs atrodamies Latvijas X faktorā, jeb Geto faktorā, kur pieci finālisti cīnījās par šo iespēju. Nu tad skatamies! Pirmo sastapām Daira no Skrīvariem. Kā tu jūties pēc priekšnesuma? Es jūtos gandarīts, jau teicu iepriekš, es jūtos gandarīts. Man ir tiešām liels gandarījums, kas es nokļūs līdz finālam. Tā kā mans ceļojums sākās jau ar septembri, un tāpēc no 185 cilvēkiem es esmu iekļūs finālā. Un kā ir ar meitenēm? Vai tev raksta daudz meitenes tagad uz Facebook draugiem? Nē, nav tā. Es arī nedomāju, ka tā kādreiz būs. Tāpēc, ka, nu, es noteikti neesmu kā Mārtiņš Štrots, kurš viss baigi šarmants cilvēks. Kāds ir tas message, ko tu gribi pateikt ar savu mūziku nākotnē? Pirmkārt, tagad es arī pirmais, mans priekšnums bija Don't Stop Believing dziesma. Ar to es gribu pateikt, ka jebkurš cilvēks, kurš grib nokļūt arī šeit, mums solīja, ka arī nākamgad būs šis pats. Tā kā, ja tu ļoti labi dzied, ja tu domā, ka tu vari būt šeit, tad tici sev. Vēl mūs pārsteidz spēcīgās balss īpašnieca šā vietā. Pastāsti, kā tu izdomāji apģērbties tieši tik ekstravagāti, kā mēs to varam redzēt šovakar? Man bija ļoti lielisks asistents, mana stilista Ramona Lazda, kura vienkārši man teica, lai es nebaidosies uzdrīkstos un lai es izēju ārpus dažādām robežām. Un kāpēc tieši sarkanā krāsa? Tas ir tā kā uzdrīkstēšanās simbols, kas tas ir? Varam to nosaukt arī šādi, bet manuprāt, tā ir krāsa, kas pasaka manu personību līdz galam. Kas ir rakstīts taviem apaviem? Maniem apaviem ir rakstīts You can always be yourself around me. Un tas tāds arī maziņš moto visiem pārējiem. Mārtiņš izrādās ne tikai labs vokālists, bet arī talentīgs gitārists. Tātad žūrī izteicās, ka to varētu būt arī skatuves vārds. Nu tad prognozē tagad, kāds tas varētu būt. Tev ir jāizdomā šodien tagad. Man uzreiz pašam ienāca prātā doma, kāds varētu būt mans skatuves vārds. Es domāju, ka man Mārtiņš, vārds Mārtiņš liekas pietiekami labs vārds, tāpēc es domāju, es arī paliku Mārtiņš Štrots. Vai es vēltos būt Dons vai Hercogs vai kas cits, diezvai. Un kas ir tas vērtīgākais, ko tu paņēmi no Geto Faktora? Ja salīdzini mani šobrīd un mani 2 mēnešus atpakaļ, tad es noteikti domāju, ka šobrīd esmu daudz, daudz pilnvērtīgāks, jo ar dzīvo grupu es nekad nebiju tā saspēlējies. Man nekad nebija tāds dzinējspēks, ka tev tagad jāiemācās tā dziesma, tagad jāiemācās tā. Es iemācījies strādāt ar sevi vairāk. Taču vislielāko iespēju uz visiem atstāja pirmās vietas ieguvēja ekstravagantā Taranohi. Kas ir jādara, lai uzvarētu Geto Faktorā? Nu, kā tev šķiet? Manuprāt, pirmkārt nav jādomā par uzvaru. Manuprāt, uzvarētājs ir tas, kurš pārspēj sevi un iziet ārā no saviem rāmjiem. Un tas, kādi būs rezultāti no žūrijas, ir, protams, ļoti svarīgi un ir svarīgs viņu objektīvais viedoklis. Ir nobriedušāka kā dalībniece, kā mūziķe par pārējiem līdz šim redzētajiem. Tīri šī setā priekš manis. Tomēr, lai arī viss bija it kā labi,
joprojām man sajūta, ka jūs iesildījāties katrs ar savām pirmajām dziesmām. Vai atceries, ka pirms 3 gadiem uzvarētāji šodien bija, viņa bijusi pie tevis uz ēnu dienu? Jā, es atceros. Viņa bija pagājušajā gadā pie mums arī kabarē, kā viesu meitene, un es domāju, kuras viņas esmu redzējis. Un šogad tikai satapos, ka viņa bija pie manas ēnu dienā. Redz kā, nu, es viņai, jā, arī es viņai normāli vērtējumu ieliku, tā kā. Un pirms 3 gadiem mēs tikāmies ēnu dienā, un tur Alpa Meilandam jautāja, kas ir jādara, lai vispār mūzikā izsistos, un viņš teica, ir jādara, vai viņa tas sakāmais tev palīdzēja? Es ļoti strādāju vienkārši pie sevis, pēc savas personības, pēc sava, kā saka, tā karaktera, pēc tā, kā es skatos uz mūziku. Un pēc kāda laiciņa tu vienkārši saproti, ka tas, ko tu dari, tas ir ieguldījums kultūrā, ne tikai mūzikas lauciņā, bet in general, kā saka, kultūrā. Tāpēc ir ļoti svarīgi apzināties to, ko tu dari, un strādāt pie sevis iekšēji. Un arī, protams, tehniski, ja? Tur vokāls, tur klavieris, tur tas. Stage presence ir arī ļoti svarīgi, tā kā katram jau savējais, kā saka. Kādēļ šķiet, ko viņai vajadzētu turpmāk izpildīt vai ko viņai pamainīt? Es domāju, ka viņai vajag beigt uztraukties, jo tas reāli čakarāja priekšnesumu. Tā kā viņi droši nospēlē kādu savu dziesmu, tad visi kārtībā. Viņai vajag sakoncentrēt tās emocijas lielā bumbā un izlaist tieši tunī virzienā, kurā viņi grib, un tad viss būs kārtībā. Man arī tā agrāk bija, un no, agrāk ik pa laikam kliboja priekšnesumu līdz ar to, bet... Bet kā tik ar to galā? Sapratu, ka nevajag censties pa visām ārēm kaut ko pierādīt. Darīt, vienkārši vajag brīvi izjust, un tagad brīvi izjūta, tad tu esi vispatīkamākais, un tad viss tas dabīgi nāk ārā. Mēs taču tev vēl redzēsim kādā supernovas atlasē, tu esi ļoti talentīgi, un tu noteikti izmantoši šo iespēju. Manuprāt, nu, dzīves ceļš, neviens nezin, kā es teicu savā video, ka pastāsti Dievam par saviem plāniem, un tad viņš sāk smieties. Pavisam geto faktoru konkursam pieteicās 185 dalībnieki. Tikko mēs redzējām 5 pašus labākos, un es domāju, ka par šiem jauniešiem mēs vēl dzirdēsim. Es domāju, ka dzirdēsim gan. Bet šīs nedēļas epizodu mēs beigsim ar portreti interviju, kur mēs pastāstīsim par personu, kuri palīdzēs daudziem cilvēkiem. Artur šajā brīdī runā par Rūtu Dimanti. Skatāmies! Rūta Dimanta – cilvēks, kurš ikdienu dara labu un palīdz citiem, nežēlojot savus spēkus un pūles. No otras puses – gādīga 3 bērnu māmiņa, kurai vislielāko gandarījumu sagādā iespēja redzēt savu darba augļus – smaidīgus, laimīgus cilvēkus sev apkārt. Rūta ar mums dalījās atmiņās par studiju gadiem Latvijas universitātē, darba gaitām un viņas dzīves neatņemamu sastāvdaļu – labdarību. Bērnībā gribēju būt bērndārza audzinātāju. Toreiz pēc 8. klases, tagad ir 9. klases, tas lūzumpums, bet pēc 8. es gribēju iet uz pedagoģijas skolu un mācīties par bērndārza audzinātāju. Vecāku nepalaidu. Pareizi darīju. Vidusskolā Rūtas domas par nākotnes profesiju vairāk kārt mainījās, taču skaidrs bija viens – jāizvēlas būs. Vidusskolā es biju pārliecināta, ka es studējuši kaut ko, kas ir saistīts ar eksaktām zinātnēm. Man patika fizika, matemātika, geometrija. Un es tā kā domāju, varbūt ekonomikas fakultātē stāties vai kur. Un notika tas, kas notiek daudziem. Es pēdējā gadā skolas samīlējos. Un nemācījos. Es reizēm aizbraucu garām skolai. Man vispār ģimenē netika pieļauts, ka es varētu neiegūt augstāku izglītību. Man ļāva darīt vienalga uz kuru, bet kaut kur tev ir jāiestājās. Tas bija izmisums, jo es tiešām nezināju, ko es gribu. Iemesls, kāpēc Rūta izvēlējās studēt psiholoģiju, ir ļoti pārsteidzošs. Varbūt es cilvēkiem es to neasociējos, bet es biju ļoti, ļoti kautrīga. Es nevarēju pārspļaut vispār par lūpu. Es stundās zināju pareizu atbildi un necēlu roku. Man bija bail kļūdīties, man bija bail izgāzties, man bija bail iečiepstēties. Un tādēļ es domāju, nu, kur tad es varētu studēt tādu bailīgu iešu, studēšu psiholoģiju. Jā, un man likās, nu, tas tā baigi stilīgi psihologs. Biju saskatījusies filmas, tur dīvāniņš. Un,
sievieti uz valciņu. Es pat rakstīju savu bakalaura darbu par kautrību. Nu, līdzēji, nē. Es joprojām biju kautrīga. Un tā personības izaugsme man droši vien notika lēnāk. Lēnāk es introverts cilvēks. Un tā, no tās introversijas, lai pārietu uz to ekstravertumu, ir daudz ar sevi jāstrādā. Studiju laika iegūms bija ne tikai zināšanas, bet kas daudz vairāk. Studiju laiks ir ļoti... Man mainīja man personību. Ļāva man saprast lietas, ka es var daudz ko patstāvīgi darīt, jo studentam tomēr ir daudz pašam jādara. Jā, ar tādu atbildību pie gaitam studentam. Es biju tāda teicamnieka sindroms. Tas saglabājies visu mūžu. Rūta savas karjeras sākumā nebūtu nenodarbojās ar labdarības projektiem. Ir tāds cilvēks, tas ir birojs tika veidots. Tagad tiesībsargs. Viņš pārdabas par tiesībsargu. Un bija sludinājums, ka meklē cilvēks. Un es aizgāju uz interviju darba ar domu, jo es biju strādājis par pārdevēju, mazliet par skolotāju, tā kā studiju laikā savienojas. Un aizgāju to cilvēku tiesību biroju pieteikties, neko nezinot par to tēmu. Un jā, mani pieņēma darbā. Pēc dažu gadu prombūtnes Rūta uzsāka studijas citā Latvijas universitātes fakultātē. Es sapratu, ka... Nu, man ir jāmācās, jo es kā ar savu psihologu izglītības tur īsti tā kā tās cilvēktiesības nevarēja aptvert. Un es iestājos vakarniekos Latvijas universitātes juridiskā fakultātē un 2,5 gadus nomocīju, bet vakaros iet uz studijām pēc darba dienas. Nu, tas bija ļoti grūti, un tās studijas nepabeidza. Rūta strādājusi arī nevalstisko organizāciju centrā, un tieši tur meklējami labdarības organizācijas portāla Ziedot LV pirmsākumi. Man teica Rūta, gribi darīt to darbu. Nu, es neko nesaprotu, es māku e-pastu nosūtīt, nemāku, neko nesaprotu no interneta vai lapām, ne portāliem, nekā. Bet, nu, kāpēc ne? Varbūt, ka es nemācēju pateikt ne. Un tā es sāku vadīt mazu organizāciju pusotru cilvēku, kas saucās Ziedot LV. Mēs esam tiešām tas tilts, kur vienā pusē ir tie, kam vajag palīdzību. Mēs viņus pazīstam, pārbaudam. Pirms tādiem otrā ir tie, kuri var palīdzēt. Un tad mums uzdevums ir, lai šie cilvēku stilta virtuāli satiktos. Raugoties no malas, mēs pamanām labdarības gaišo cildeno pusi. Taču nākas saskarties arī ar grūtībām. Tad, kad tu redzi kādu nelaimi, neiedzīvi un jūties bezspēcīgs, tu izdarīti, tu saproti, ka gribas kaukt un raudāt no tās pasaules netaisnības un cik, ka tu nevar neko izmainīt. Man katru Ziemassvētku nolaižos rokas, jo liekas, ka vairs nav spēka. Bet tad es izkuļos un saprotu, es neko citu negribu darīt. Jautājot par nākotnes mērķiem, Rūta sniedz visnotaļ negaidīto atbildi. Es gribu iemācīties dziedāt. Es nedzirdu ar vienu ausi. Un tas nozīmē, ka es nedzirdu to savu melodiju dziedājot. Es domāju, ka es kadreiz saņemšos un iešu mācīties dziedāt, jo, manuprāt, mums latviešiem ir jādzied. Rūta atklāja, cik svarīgi ikdienā ir mīlēt to, ko tu dari. Vienmēr uzdot sev atskaiti, kas saka, pēc tā padarītā darba, vai es tiešām izdarīšu visu, ko es varēju, un vai es izdarīju to no sirds. Ja jūs darat no sirds kādu lietu, nevar neizdoties. Rūta Dimanta tiešām ir spēcīga personība. Viņa šo pozitīvo enerģiju palīdz daudziem cilvēkiem, kuri ir nonākuši nelaimē. Ir skaisti, ka cilvēks spēj veltīt savu dzīvi, lai palīdzētu citiem. Uz šī tik skaista un pozitīva emocija viņa noslēgsim šīs nedēļas raidījumu. Ar jums kopā bija Simona un Artūrs. Un tiekamies jau, protams, nākamajā piekdienā. Atā! Visu labu!